Latvijas muzeju biedrības balvu par mūža ieguldījumu šodien saņems Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktore Māra Lāce. Pēc biedrības domām viņa vadot muzeju aktīvi piedalās Latvijas mākslas izcilāko sasniegumu apzināšanā un novērtēšanā, kā arī veicina Latvijas mākslas procesa intensitāti un jaunu oriģinālu ideju attīstību. Kas ir dzinulis, kas Mārai Lācei liek ar tādu sparu darboties mākslas un sabiedriskās dzīves laukā, vadot muzeju, kurā viņa strādā, starp citu, jau 50 gadu? Šorīt esam ar Māru Lāci sazinājušies tiešraidē. Labrīt! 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 Protams, sirsnīgi sveicam jūs ar šīs nozīmīgās balvas saņemšanu. Šodien ir tās pasniegšana. Ko jums nozīmē šī atzinība? Kā jūs teiktu, vai kaut ko jaunu par sevi varbūt līdz ar to esat arī uzzinājusi? Jā, paldies, labrīt visiem un visiem labrīt mūsu skatītājiem visos mūsu muzejos. Un tas man ir patiešām liels pagodinājums un prieks saņemt šo novērtējumu. Un man ir ļoti patīkami, ka to ir izdarījuši jaunie kolēģi, kas ir ienākuši muzejā tagad pēdējos gados. Un man ir liekas, ka muzejs tā ir patiesi viena nepārējoši interesanta lieta, kur strādāt un kur darīt savu darbu. Jā, kādreiz to teica, ka tā ir vieta, varbūt pietiekā, nu tāda salīdzinoši tradicionāla, bet pēdējie gadu desmiti jau ir parādījuši, ka tas tā nav. Un lieta jau ir tāda, ka tas mans darbs jau nav bijis visos te daudzos gadus saistīts ar to, ka es esmu vadītāji. Es esmu darījusi ļoti daudz ko, un kā es pati saku, es tikai tā īsti neesmu restaurātoru darbu darījusi muzejā. Citādāk visi pārējie laikam ir man arī zināmi. Un jubilejas reizes, nu, ja tā var saukt šo pa jubileju, tad jubilejas reizes ir tās, kad mēs tiešām daudz ko uzzinām par sevi. Un reizēm šādi tādi pārspīlējumi parādās un tā. Bet, nu, tā ir cilvēku, kā saka, tiesības domāt un izteikt savas domas. Jā, nu, starp citu, kā jūs teiktu, gan no tāda emocionālā, gan praktiskā viedokļa, muzejs jums ir otrās mājas, kā parasti par darba vietu saka, vai tomēr pirmās mājas? Nu, šobrīd es varu teikt, ka tās jau ir praktiski pirmās mājas. Jā. Muzeja un to pārveidošanās. Jūs minējāt, ka tas vairs nav tik tradicionāli, kā varbūt agrāk uzskatīts, bet, protams, ka mēs zinām gan caur muzeja naktīm, gan caur citām aktivitātēm, kad muzeja mēģina apmeklētājus vairāk piesaistīt sev, vairāk arī nākt pretim pie apmeklētājiem. Kā jūs sacītu, cik vispār Nacionālais mākslas muzejs, arī jums tai skaitā pildot dažādus, ne tikai vadības uzdevumus, ir kļuvis par, nu, atradis tādu varbūt ciešāku sarunas iespēju ar saviem nācējiem skatītājiem? Jā, es gribētu teikt, ka mēs esam tā kā tādu mantru iemācījušies skaitīt to, ka muzejiem ir jābūt pieejamiem, iekļaujošiem, saprotošiem un tā tālāk jābūt ļoti atbildīgiem pret savām, teiksim, pret savu apmeklētāju, pret tām kopienām, kur tas atrodas. Un tas viss atbilst patiesībai. Un es gribētu teikt, ka tas nenoliedzam arī ir, ja mēs paskatāmies Latvijas muzeja kopējā saimē, tad tas nenoliedzam tā arī ir. Un ja mēs runājam par Latvijas Nacionālo mākslas muzeju, tad mākslas muzejs tā nav tikai viena ēka mūsu šīta galvenā vēsturiskā ēka, Krišāņa Valdemāra ielā, ko mēs uztveram kā muzeju un asociējam ar muzeju, bet tās ir visas mūsu struktūra vienības. Un lieta jau ir tāda, ka tas laika dinamika un laika tas brīdis šodien šeit arī ļoti daudz ko nosaka, protams, muzeja darbā. Un, bet tā ir mana dziļa pārliecība, ka mums cauri gadiem ir jāspēj saglabāt tās nemainīgās lietas, kas ir, un tā ir savu veida tradīcija, tā ir arī savu veida muzeja tradīcija, tā ir attieksme pret savu, nu, teiksim, sabiedrības uzticēto mantojumu mums glabāšanai.
Un, protams, mēs šo mantojumu glabājam un sargājam tāpēc, lai mēs to tālāk varētu nodot mūsu skatītājiem. Un skatītājs mums, kā saka, nāk pretī tādā veidā, ka skatītājs nāk pie mums. Un tā ir milzīga prieksajūta, milzīga, kad mēs redzam, un arī īpaši pēc pandēmijas gadiem, kad mēs redzam to, cik brīnišķīgi kvalitatīvs mums atkal atgriežas muzejā apmeklētājs. Ja mēs runājam par visām tām apkopotajām vērtībām un muzeja krājumos esošajiem dārgumiem, nu vai ir kāds vai kaut kāds sarakstiņš ar tādiem, kas, nu jūs zināt, nu šis tomēr kaut kā tuvāks sirdī un šis īpaši dārgs un vērtīgs tieši pašas acīs. Un nezinu, varbūt 50 gadu laikā, nu tā, tas sarakstiņš mainās vai tas skatījums uz tām lietām mainās? Redziet, es gribētu izteikt vienu lūgumu intervētājiem, neuzdot man šo jautājumu, jo man katrā intervijā šis jautājums tiek uzdots, un es katru reizi atbildu, ka man šāda konkrēta viena saraksts nav, un tāds man arī tas nedrīkstētu būt, jo es nedrīkstu būt subjektīvi šais jautājumos. Bet ir lieta tāda, ka viss tas, kas atrodas muzeja krājumā, mums ir pret to jāizturās ar vienlīdz vērtīgu vai nozīmīgu attieksmi. Un taču attieksme ir jābūt vienādai pret visiem priekšmetiem. Jāievēroja visi tie noteikumi glabāšanā, kas ir, un arī kaut kādās krīzes situācijās ir šis te, nu, teiksim, glābšanas moments, un viss tam ir jābūt, attieksme ir jābūt līdzvērtīgai. Labi, tad ir tikai tas, jā. Ka kā es atvainojos, es paturpināšu, ka katrā muzejā ir jābūt, nu, tam, nu, vai top 100 vai top 1000 darbiem, kura ir tās lielākās nacionālās vērtības. Un, protams, ka mums arī tāds tas ir. Bet es šeit nesaukšu numuru 1 vai numuru 2 vai numuru 100. Tas vienkārši nebūs objektīvi. Tas tiešām ļoti atbildīgi. Pieņemam arī šo vērtējumu. Varbūt bažos vārdos kāds nākamais ķieģelītis, ko jūs gribat iemūrēt šajā nacionālā mākslas cietokšņa, sauksim to tā, mūrī, sienā, savu darbu turpinot. Nu, noteikti darbu ir daudz, bet varbūt kas tāds, ko pati esat izlolojis, vēlties padalīties. Un šeit es atkal jums gribētu tā kā oponēt. Es nevēlos, negribētu to, ka muzejs tiek saukts par cietoksni, jo tāds mēs neesam. Mēs esam atvērta, brīva vieta sabiedrības dažādām interesēm. Bet, protams, ir tie jautājumi, kas nodarbina. Un viens no tiem ir, protams, tālāka infrastruktūras attīstība un visi tie jautājumi. Un, nu, ir viena lieta, kas Rīgā ir ļoti smagā situācijā. Tas ir izstāžu zāļu nepietiekamības jautājums. Un, protams, tas ir jautājums par izstāžu zāles arsenāls, nu, teiksim, rekonstrukcijas otrās kārtas, atkal jauna atsākšana. Tas būtu ļoti vērtīgi. Noteikti novēlam, lai izdodas to piepildīt. Un vēlreiz sarunas noslēgumā sveicinām jūs ar šodien saņemamo balvu par mūža ieguldījumu. Liels paldies par sarunu. Paldies. Paldies jums. Nacionālā mākslas muzeja direktore Māra Lāce. Tiešām šodien saņemot balvu, muzeja biedrības piešķirto balvu par mūža ieguldījumu. Liels paldies viņai par visu apjomu.